Hello? Es sapratu skaidri un gaiši, ka viņš ir mans turpinājums. Nedrīzāk kā otra iespēja man, kā jauna lapa un jauna grāmata manai dzīvei, ka es gribu audzināt dēlu, iemācīt viņam realizēt sevi un sagatavot lielai dzīvei. Anna, saprot mani, mēs esam jauna, skaista ģimene. Mums jāturpina būt kopā, jo mūsu bērns ir mūsu laime un nākotne. Mīļā, gaidu atbildi. No tehnikuma. Jā, es esmu Anna, es esmu raidījuma producente. Dodo, ja tu man nedod cert, es atradīšu ārā kādu, kas man ielas, saprati? Kāpēc ne? Kad man jums piezvanīt? Rudenī, jā, labi. Jo mēs piezvanīsim, jā. Uz redzēšanos. Tu man iedos no atvainojumu? Vecmāma atkal zvanīja. Atceries toreiz, kā tētis tev izjokoja to masku, tad tu pamodies, ka tu biji tik ļoti pārbiļies. Tu sāk lamāties ar savām pirmajām lampārdiem un neviens tev reizi. Un tad es paņēmu to rozās pogulīti un tu uzšāvu un tikai tā top pusi. Laikam ir tas, ko es visspilgtāk no tēta atceros. Jūs biļetītu lūdzu. Šī biļete nav derīga. Jums būs jāmaksā sots 10 eiro. Ja jūs gribēsiet braukt tālāk, jums būs vēl jāsamaksā par braucienu. Nav naudas. Tad kāps ārā bez soda? Thank you.
kā pārā. Mamma varbūt rīt atbrauks. Ā, to nevajag. Ivar. Ivar. Tu tiesības jau noliki? Jā. Un savu mākslas augstskolu tu jau pabeidzi? Jā. Es tagad esmu režisors. Es plānoju drīzumā filmas filmēt. Tu kaut kur strādā? Jā, bet tas īsti nav ar kīno saistīts. Šo nodot mammai. Jā, radošais tev no tēva. Ja tu zinātu, kā es priecājos, ka tu esi šeit. Pie manis. Es pabeidzu dizaina vidusskolu un tagad studēšu Anglijā. Es domāju, braukt šovasar ar savu draugu kopām strādāt tur. Ivariņ, es gribētu, lai kalvi auto tagad pieder tev. Uzskatīsim, ka tā ir dāvana no tavu tēva. Tas vaicis brauc? Vecumā, man liekas, tur ārā kāds ir. Varbūt tie mašīnas meistari. Ivariņ, nāc līdz. Varbūt atveduši tēvu auto. Zini, ko es sapratu? Ka daudzas apaļīgās meitenes patiesībā būtu ļoti skaistas, ja viņas nebūtu apaļīgas. Piedod, bet es negribu iet uz tām bērēm. Piedod? Sorry, bet tu esi stulps. Un es arī negribu te nakšņot. Zini, kāpēc? Nezinu. Tāpēc, ka bailes nomāc morāls vērtības. Kalvi jūri skaloja. Pēc nedēļas, kad viņš nebija mājās bijis, Māris atskrēja. Trīcošā balstiņa. Olga. Jūsu kalvju galva ledū redzama. Vecmām es neticu, ka tēvs gribēja nomirt. Es varu tevi noskopstīt uz pieres, Ivariņ? Jā. Valīs pensijai palikuši 40 eiro. Nu, pēc nedēļas būs haltūra, tur samaksās. Un benzīna vajag. Es jau varu ieturēt ar kājām. Kalva. Ar birutiņu labāk būtu parunājis. Nu, sorry, ka šoreiz tā. Cikos tu būs mājās? Kalvi? Pustukš. Thank you.
Kāda augsts skolā? Ko tavā jēs? Viņš skolā jēs. Tu man būtu? Proši, jau kāds pilsētu. Nē. Tikai nesaka, ka tur ir pēc stūras bija dzērs. Tu mašīnā nejautāji. Tikai gribēju, lai tu man atved mājās. Šeit man ir labi. Neko vairs nevajag. Kā sākums tādēļ pilnīgā laimēja. Tāda starta sajūta visu laiku, kad esam tev tik tu klāt. Viss pagaisīs. Nekas vairs nepaliks. Arī atmiņas par mums kopā ar mūsu ēnām izgaisīs no šīs pasaules. Un tikai zvaigznes paliks debesīs. Tad kāpēc mēs nevēršam savus skatus uz augšu? Kāpēc? Dievs, cik tu esi stūrgalīgs. Es zinu, bet es gribu, lai tu atgriezies pie manis. Kur? Bet tos mācis kā nespērš. Interesanti, tos dēls ir līdzīgs tev.
cīņām tagad 20? 24, laikam. Kad domās, viņam varētu iepatikties? Zirba, lai tu un tavs dēls mani paņem priekšā. Tavs mātes guļamistu. Negribas vairs bučoties. Vecomam nevajag man bučot, man daudz tonāla. Durvis aiztaisīsiet? Jā, paši aiztaisīsim. Jūs mamma laikam stāst, ka tēts jūs nemīlēja. Jā, viņš kaunējās. Centās izvairīties. Cerēju, ka kādu dienu būs labāk. Ka viņam būs nauda priekš jums un jūsu mātes. Jā. Es arī biju vainīga. Varbūt kādu dienu viņš man piedos. Cik jūs ātri izaugāt. Tev viņš jau arī ļoti, ļoti mīlēja. Ļoti pārdzīvoja, ka ir tik slikti. Bet vai tad mani viņš nemīlēja? Tā māte pirms šķiršanās ar Kalvi. Daudz grēkoja, to es zinu. Viņa pat nav pārliecināta, kurš ir tavs tēvs. Viss tagad tiešām jāiet, rakstīšu Laurai. Kā tev sauc? Dzirdi, tev prasa, kā tev sauc? Ivars. Birut, atnāc ar manu virtuvi. Birut. Kā sauc to meiteni, kas tur uz dīvāna sež? Vaiva. Jā. Vaiva, tu vēl mācies? Nav ļoti pieklājīgi neatbildēt. Es pabeidzu skolu šogad, jā. Tu pazīsti manu māsu, Birutu. Nē, nepasīt. Es arī pabeidzu šogad skolu. Es pabeidzu filmu skolu. Man vēl ir tāds, kā saka, nepiepildīts sapnis. Gribu kaut kad tuvākajā laikā filmu nofilmēt.
Sarakstījies ar kādu? Piedod, bet es tagad tieši. Kāpēc? Es tev kaut kā aizvainoju. Nevēlies tomēr mazliet parunāt? Nē, man drīz jau jāiet būs pie Līgas. Man sanāca pie mums par nakti palikt. Laura jau arī pieļupājusies. Tas ērmīgas visu vakaru uz mani skatās. Ja es izdaru tā, ka viņš uz tevi vairs neskatās, tad tu padejos vienu dēju ar mani. Nu labi, vienu dēju. Un tad kā nu būs jāiet? Labi, tu pagaidi stulīt. Biru, tu vari man palīdzēt? Nē. Tur viens... Nu kā nē? Tur viens... Ko gribi? Tur ir viens krievu džeks, ar kuru tev vajadzētu padījot. Kāds sakars? Bai vajag. Priš kā viņai tev vajag? Tu sapratīsi, ejam. Man biedēt. Tu zini, tavs tēvs draudzējās ar manu mammu. Kurš? Tagad esam tikai es un tu. Es patiesībā šito brīdi iefilmēšu savā filmā. Es atstāšu tieši tādu pašu dialogu. Bet izdomāšu vēl kādu stāstu, lai nav tikai par mums diviem. Un kas tēlos mani? Kāda tikpat unikāla un skaista meitene kā tu. Oh,
Pavisam švak. Ko jūs te skraidāt? Kur jūs abi bijāt? Mašīna atradīs. Man tev baibuks riktīgi iepatikās. Kur tu biji? Es baibu pavadīju pie viņas draudzītes. Blēc, man iedibūtas, jo viņi ir kāds 10 reizes. Viņa gūna un tu viņu atradīs. Es te visi viens otru pazīstu. Arī viņa būtu viņa kautrējās. Bet vispār tā baibuks tā īsti ir nepatika. Viņa man likās tāda kokai. Tāds samākslot. Iezer, tie zilie graudiņi. Tev kuņģis jāiztīra. Baiba! Nu, sorry, ka šoreiz tā.